Jā, sveicināti. Mani te iespundēja kaut kāds 3DD un draugiem LB. Jā, zīst, esmu dusmīgs. Un šī te akcija it kā dzērušiem cilvēkiem. Bet es pat nezinu, kas tas alkohols tāds ir. Es uz to esmu uzjūst un negribētu tā dzert. Cilvēki no tā paliekot traki. Bet tā, kāpēc man iespundēja? Izlaidiet mani ārā! Man taču arī jāsmin, man taču arī jālīgo! Nu, izlaidiet!